Tour de France Toms Skujiņš startēs 4. Gadu pēc kārtas. Viņš kļūs par otru latvieti, kurš prestižākajā velotūrē piedalījies 4 reizes. Iepriekš tas pa spēkam bijis vien Arvim Pizikam. Nu pat Toms svinē uzvaru Latvijas čempionātā gan individuālajā, gan grupas braucienā. Viņš bija ātrākais arī Baltijas ieskaitē. Noteikti var teikt, ka labā formā dodos uz tūri. Uz tūri pirmkārt nevienu tāpat vienu neņem, protams. Lai arī, teiksim, plānā bija braukt tūri jau no gada sākuma, tad, ja es nebūtu formā, tad man pateikt atvaino, bet jāņem kāds, kas ir. Protams, aizvest uz tūri divas sarkanbalts sarkanos krēklas ir vēl patīkamāk. Tas man vēl pašam nebija nekad izdevies, līdz ar to būs patīkami braukt visu caur tūri. Sarkanbalts sarkanajā! Paskat, ritens jau grib skriet. Jau pārāk ātrs viss ir. Ripu pārāk labi. Gatavs esmu, jā, noteikti tādu sajūtu, ka šogad esmu gatavāks kā iepriekš, gan fiziski, gan arī psiholoģiski. Esmu gatavs cīnīties, braukt un darīt visu pēc labākās sirdsapziņas, cīnīties par posmiem. Pagājušajā gadā nebija tālu, tā ka cerēsim, ka šogad izdosies. Komandas sapulce vēl ir priekšā, bet, protams, jau aprises veidojās un arī ar komandu ir runāts, kāds būs tas plāns, ko mēs darīsim. Un līdz ar to, apmēram jau ir skaidrs, ko no manis gaida un ko es varēšu pats atļauties. Bērns Skujiņš Francijā bija lielisks, īpaši 8. Posmā, kad izcīnīja otro vietu. Jā, es domāju, ka šogad varbūt pat nedaudz vienkāršāk būs, jo uz kopvērtē mums tāds izteikts favorīts nav. Pagājušajā gadā Ričijs trešais finišēja, un tas bija manā karjerā īstenībā viens no spilgtākajiem mirkļiem, par kuru ļoti liels gandarījums, un es noteikti to atcerēšos ilgi un dikti. Bet šogad, lai arī Bauke centīsies uz kopvērtēm, varbūt tās pirmās dienas mums nebūs tik liels akcents uz to, un arī viņš varbūt redzēs, kā jutīsies, viņam tas nav pats lielākais mērķis. Līdz ar to redzēsim. Protams, Bauke ir pierādījis sevi, ka viņš arī varbūt 50 stāli tūmā. Tā ka var jau būt, ka Parīzē atkal būs kāds no mūsējiem uz 50 stāli. Uzreiz pēc Tour de France noslēdzošā posma Toms sēdīsies lidmašīnā, lai dotos uz Tokijas olimpiskajām spēlēm. Viņš jau saņēmis olimpisko akreditāciju un tērpu. Nav slikti. Jāsaka, ir labi. Izskatās lieliski. Noteikti būs diezgan labi karstajiem laikapstākļiem. Elpojošs materiāli super interesanti, gan biezāki, gan plānāki. Tās kombinācijas baigi labās. Un, protams, tie Latvijas rakstus uz formām vienmēr izskatās ļoti skaisti. Uz akreditāciju tikko mājās noliku. Visu formu saņēmu šodien, tā ka diezgan patīkams sajūtas, protams. Tas kļūst reālāks un reālāks, tā teikt. Taisnība arī, ka nav daudz laika pēc Tour de France, lai lidot uz Tokiju, jo īstenībā es lidoju jau tajā pašā svētdienas vakarā. Nezinu, varētu teikt, mazākās 6 stundas pēc finiša es jau būšu lidmašīnā. Lai būtu jātur pēc iespējas ātrāk un varētu izgulēties labāk un arī redzēt to karstumu, kas tur ir. Protams, karstums nav mani mīļākā puse, bet šogad īstenībā redz, ka ar pareiziem treniņiem un nedaudz pagatavošanās karstumam man ir izdevies. Gan Andalūsijā nebija tās vēsākās dienas un tomēr 5 top 10 5 dienās. Kā arī Latvijas čempionāts grupas braucienā bija pēdējos 3 gados, 2 gados karstākā diena, tā ka redz, ka viss kārtībā. Varbūt pārlidojums nedaudz ilgāks, bet parasti jau arī, kā tu saki, nākamās sacensības ir tieši tikpat dienām kā Tokija grupas brauciens. Līdz ar to tur vienmēr ir labi ripojas un tādēļ arī es liku akcentu uz braukšanu gan tūru, gan Tokijas olimpiskajām spēlēm, jo domāju, ka tūri ir tā labākā sagatavošanās Tokijai, un vismaz manā gadījumā. Un pārlidojums ir viens garš, bet tā kā uz Spāniju jālido, tad ir pirmkārt jātiek mājās no Francijas un tad atkal uz Spāniju. Tā ka tur ir arī vairākas ceļošanas dienas, tā ka
līdzsvarā varbūt. Par laimi, olimpiskajās spēlēs tās lielās komandas tāpat nav tik lielā skaitā kā, teiksim, pasaules čempionātā. Man liekas, ka pasaules čempionātā maksimālais ir 8, olimpiādē 5 vai 6 braucēji. Maksimālais ir komandā. Līdz ar to tā ir mums noteikti priekšrocība, jo tās sacensības būs grūtāk kontrolēt. Kas mums vienmēr ir nāk par labu, tikai neliels haoss. Bet līdzīgi kā mēs redzējām pasaules čempionātā Yorkšīrā, mums ir pieredze braukt diviem, trijiem pret vairākām komandām. Un Yorkšīrā tomēr nebija tālu līdz top 10, tā ka nedaudz vairāk veiksmes, nedaudz mazāk pretinieku un varbūt izdosies. Es nezinu, man liekas, galvenais ir saglabāt vēsu prātu, lai arī ārā karsts. Saglabāt vēsu prātu, turpināt braukt, cīnīties, un tajā viss būs. Tokijā kopā ar Tomu Latvijas krases aizstāvēs arī kūdīdznieks Krists Nevans. Tour de France starts šāviens tiks dots sestdien, bet olimpisko spēļu šosejas riteņbraukšanas sacensības sāksies 24. jūlijā.